Atkal dodamies biezoknī. Šoreiz uzdevums sarežģītāks. No melnās stārķu meitenes iegūt asins analīzes un viņai uzlikt jaunākās paudzes raidītāju. Mums pievienojas medicīnas speciāliste Jana Černova un ornitologs Helmuts Hofmanis. Dodamies skatējo lignu, kur ir pēc iepriekšējiem mērījumiem viena meitene. Viņai šodien ir 51 diena. Nozīmē, viņa pietiekami liela, lai varētu likt raidītāju. Tas, kas šeit var būt mazliet, padara pasākumu ne tik vienkārši, tas, ka abi brāļi ir vecāki pa viņu. Helmutam kāpjot tuvāk ligzdai, no tā sāk skanēt protesta skaņas, knābju klabināšana un rūciena. Dāma tā ir pilnīgi noteikti, jauna kundze. Mans galvenais uzdevums bija ņemt asins paraugus. Mēs vēlāk iespējams izmantosim šos asins paraugus tieši bioķīmiskiem izmeklējumiem DDT. Gadījumā, ja tiks atrasts kādi no šī parauga īpašnieka līķis, tad šīs analīzes būs kā kontrole. Mēs zināsim to, kas ir nācis klāt viņa organismā kopš ligzdas pamešanas līdz tam nāves brīdim. Tad, analizējot raidītāju koordinātas, būs iespējams noteikt, kur putns uzturējies, kurā upē barojies un iespējams saindējies. Jā, ir otrreiz mūsu rokās, mēs tiekamies jau otro reizi šogad. Viņi tev atcerās? Es domāju, ka noteikti. Pirmā reize bija ligzdu apsekošanas un gredzenošanas laikā, tagad analīžu un raidītāju dēļ. Viņi droši vien domā pie sevis, cik gan bieži šis turpināsies. Cik reizes vēl tas kretīns te nāks. Raidītāji aprīkot ar saules baterijām un kalpos daudzus gadus. Tie fiksēs putna atrašanās vietu un aktivitāti, cik daudz tas lido, planē vai atpūšās. Ar šādu tipu raidītājiem aprīkot arī citi eksotiski dzīvnieki pasaulē. Viņi izseko gan tur baltos lāčus Arktikā, gan lauvas, gan sliņķus Dienvidamerikā, gan albatrosus, gan visu ko. Tagad arī astoņus Latvijas melnos stārķus. Sāk lādēt. Komplīt. 3-0. Visi kārtībā. 3-0-7-4. Visi ir okei. Okay. Jā. Raidītājs darbojas. Koordinātas un pirmie dati jau sāk parādīties. Helmuts, nokāpjot no koka, pavēsta labas ziņas. Putni nesen bija baroti, jo ieraugot pie ligzdas nepazīstamu zvēru, cilvēku veidolā uztraukumā atrijuši līdaciņu un asari. Viss tu paliek ligzdā un pēc tam, jo viņi bieži vien, kad uzceļ augšā, tad viņš bļāju uztraucās, bet paika varētu uzkožu nākā. Nepaiet ilgs laiks, kad jau esot ārā no meža, pie ligzdas atgriežas viens no vecākiem. Helmut, paskaties, vai tas nav melnais rekurs? Jā. Tas ir viens no vecākiem, reku lido. Kristaps Dalbergs, Edgars Jākapsons, LNT.